Kristis Čiepas, Anna Andrejčika. Pāris ar startu numuru 13. Valds Lietnieks, Inesa Zariņa. Pāris ar startu numuru 14. Daniels Belugins, Marija Mihailova. Pāris ar startu numuru 15. Vadims Kuznecovs, Albīna Čelodomija. Pāris ar startu numuru 26. Jurijs Belezjaks, Karolaina Paster. Pāris ar startu numuru 28. Vecoslavs Šuktins, Anastasija Volonska. Pirmā fināls atencīja Veja, Lēnais Valsis.